Un Francija, kur nu bez kārumiem deserti, eklēri, reku zemeņu, ne, aveņu, 2 gabali, 3,75, eklēri 2 gabali, 2,70 maksā, reku makarūni maksā 5,90, nekādi augļu. Groziņi 3,75, 3,95, 4,15 maksā 4 gabali. Reku liela maksā 6 gabalis 5,99. Re tāda izlase visāde. Re kādas tortītes smuka 18,40, piemēram, ravenēm. Ot, mēs tādu mūsu esam ņēmuši 20 eiro, šī tāda tortīte. Nu, un dažādi. 16 šitā, 20. Apmēram tādas cenas tortēm. 13 maziņa, lielāk atkal 20. Šitāda 20, ar zemeļiem 13 un tā.